Dave Smith. Pieci, četri, trīs, divi, viens, starts. 100, tramplīns vidus plus plus, 20, labā nulle. Vēl 100, labais 2, iz, 10, kreisais 3. 20, labais 4, augšā. Kreisa nulle, tramplīns vidus plus plus. 80, kreisa nulle, uz labais 2. Uz kreisais 1. 100, kreisais 1. 50, kreisais 1. 40, kreisais pusotra. 140, tramplīns vidus plus plus. 200, tramplīns 30, kreisais 3 ar pus, tupikā. 80, laba 0, 10, labais 3 pie kaudzes. 200, galā, kreisais 4. 20, kreisais 2 iz, uz labais 5. 10, kreisais 5 atpakaļ garāks. 70, tramplīns pa labo plus plus, augšā tramplīns pa labo plus plus. 100, redzi, tramplīns vidus plus plus. 50, laba 0, 200, laba 0, uz kreisais 2, griezt ātrs. 60, kreisa 0. Vēl 60, labais 2 tramplīnā. 20, kreisā 0, uz labais 2 tramplīnā. Griežas 3, vēlāk. Uz kreisies 1, 100, tramplīns pa labo plus. 40, kreisais 3, 20, labais 5, atpakaļ tupika uz platu. Vēl, jau ir klāt. 100. Kreisa 0, vēl 150, kreisais 4 krustā, 200, kaudze kreisajā, vēl 300, līdz augšai redzi, tramplīns pa kreiso plus plus met, 30, kreisais 1. 200, laba 0, uz tramplīns vidus plus, 20, kreisais 2, 100, labais 5, 50, kreisais 1 garš, vēl 60, kreisais 1 garāks, uz laba 0, 40, labais 3, 200, no labās kreisais 2, tramplīnā vēlāk, 40, tramplīns vidus plus plus, uzreiz kreisais 1, 200, labais 6, krustā atpakaļ. 250, tramplīns pa labo plus plus, vēl 100, kreisais 1 izbremzē, uz labais 1, uz kreisais 3 šaurs bīstams. 40, kreisa 0, 20, labais 3 ar pusi. Vēl 20, kreisais 3 ar pusi, un vēlāk 1 vaļā. 70, labais 4 vēls. 130, kreisais 3 ātrs. 140,
No kreisais labais divi. 50. Labais divi šaurs precizi. Vēl 40. Labā 0. Uz kreisais 1. 30. Labais 1. Visu uz kreisais 4. 20. Tramplīns. Vidus plus plus 40. Kreisais 1. Īs. Tramplīns uzreiz labais 3. Grūts. Pār tramplīnu vidus plus plus. 200. Līdz lēji. Redzi, kreisais 3. Griežas ciet. Uz labu 0. Uz kreisu 0. Uz labais 2. 80. Augšā labais 2 īs. Uz kreisais 2. Uz kreisa 0 aiz. Uz labais 2 aiz. 10 kreisais 3. Lējā 100. Kreisais 5. 40. Labais 5. 20. Vēl labais 5 tupikā. 20. Kreisais 1. 70. Labā 0 aiz. 80. Lējā. Labā 0. 100. Kreisais 1. Uz tramplīnu vidus plus plus. 100. Kreisais 1 garāks bremzē. Labais 5 tupikā. 200. Tramplīns pa labo plus plus. Vēl 200. Rotoris 2 no kreisas. 200. Augšā no kreisas labais viens vēlāk. 300. Rotoris 2 no kreisas. 100, mās tramplīns, vidus plus plus, 30, no labās kreisais 2, 30, kreisā 0, 130, labais 3 ar pus, 30, labais 1, aizdroši, 110, kreisā 0, 40, labā 0, ciet, uz kreisais 1, aiz, uz labu 0 augšā 100. Pagaidīju. Kreisais 1 aiz. Uz labu 0 augšā 100. Tramplīns pa labu plus plus 30. Labā 0 īsa. Uz kreisu 0 bremzē. 30. Labais 3 ciet. Kreisais 3. 20. Labais 2. Un vēlāk 3 tramplīnā. 20, kreisais 2, 3, griežas ciet. 40, kreisais 1, aizticiet. 100, tramplīns, uzreiz labais 1, bremze. 20, kreisais 3. 50, labais 2, tramplīnā. 20, kreisais 3. Vēl 20, labais 2, tramplīnā. 40, kreisais 1, aizticiet uz tramplīnā, plus, plus, 30, labais 1, 0, un vēl labais 1, 150, kaudze kreisajā, laba 0, uz kreiso 0, 1, stop, 30, labais 3 ar pus, garāks. Ну его нахуй. Полез. Ну, я говорю, слайком, бля, пирму рейс за сопреть их свой рак, но я допи оброс. Интересно, я говорю, что я саку, ты думал, я говорю, вот так, блядь, ну вот.
tā īsti bieži nekad dzīvē nav bijis, bet tagad ir tā, ka es bļaļ, tik priecīgs esmu, ka vairs nav jābrauc. Bet... Interesanti, kādi rezultāti. Timo vai Emils? Emils? Vinnēja, jā? Jā, 0,1. Mal, desmit daļu bija. Jā.